We all want to help one another. Human beings are like that. We want to live by each other's happiness, not by each other's misery. We don't want to hate and despise one another. In this world, there's room for everyone, and the good earth is rich and can provide for everyone. The way of life can be free and beautiful, but we have lost the way. Greed has poisoned men's souls, has barricaded the world with hate, has goose-stepped us into misery and bloodshed. We have developed speed, but we have shut ourselves in. Machinery that gives abundance has left us in want. Our knowledge has made us cynical, our cleverness hard and unkind. We think too much and feel too little. More than machinery, we need humanity. More than cleverness, we need kindness and gentleness. Without these qualities, life will be violent and all will be lost. You, the people, have the power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Then in the name of democracy, let us use that power. Let us all unite. Es teikšu godīgi, man ir šodien 30 gadi un es tikai 29 gadu beigās sāku tiešām apzināties to, ka tā dzīvot un mīties ar to riteni pa ielu vai skriet kaut kādu krosu vai peldēt vai lekt un ar mocu braukt tā, ka forši būt tādam, kāds tu esi un tiešām no sirds sajust to, kas tu patiesībā esi un kur tu jūties labi. Nevis skatīties un sekot nemitīgi kaut kādiem trendiem un mēģināt atdarināt to. Pamēģināji, patīk, tas ir tavs, pieduries no tā. Bet esi tu pats tanī visā. Mēģinām to. Jā, uz stūrīt. Vienu rocī vairāk. Dīna, tev arī jābrauc, brauc uz pīsi. Davai! Kur pusi jāstās? Viss dusmīgi. Davai. Gatavs vecie, šito atcerās? Nu, te laikam sēž, var teikt, trīs paudzes, ne drīzāk tā. Vecākā paudze, tad jaunāka un tad jau vēl jaunāka. Bet bez šīm 3 paudzēm, man liekas, ir vēl kāds 5 pēc tam.
Tāda sīkie starp mums nav. Hei, es esmu Harčo! Es Marčēlo, jo! Hei, jo, mēs nodarbojamies ar ekstrīmu! Jā, es jau 2 dienas močīju ar dosku, baiga lavai! Tas ir cool, tas ir super, tas ir... Jā, tas ir pats labākais! Tas ir progresīvi! Es tagad no šīs dienas skatoties uz BMX, uz ekstrīmu, tīri tā no psiholoģijas, ja padomā, tad veselīgi, man liekas, tas nav visiem. Bet, acīm redzot, man tas bija vajadzīgs, es tikai tā varēju sevi apliecināt. Man liekas, ka tas ir pārāk nežēlīgi attiecībā pret savu ķermeni. Es nezinu, kā mūsdienu, man liekas, var kraujās, bet man liekas, tik nežēlīgi nav. Nē, nu kā rēķini? Izskaidrojums tam ir pavisam vienkārši. Mēs bijām... Viena vietiņa vesela. Tas ir vēl no padomju armijas. Mani atbrīvoja principā BMX, bija izlauzis abas rokas un bija sečkāt ar šautēm. Mēs tādā veidā, tanī laikā, kas bija ļoti aktuāla problēma, tieši sāsināta tāda, kad tā padomju armija, tas kaut kas baigi briesmīgs. Tev tādā veidā BMX trauma man atlaida. Man bija jāmelo. Man bija jāsaka tajā anketā, kad tu pa naktīm tev bail no tumsas, jā, tu čurabiksēs, jā, tev ir kas uz pašnāvības visu laiku gribēja, ja visu laiku gribēja taisīt, un tad es šitā tik vaļā no armijas, bet nu redz, ka tev caur BMX tas pavisam labi nebija jāmelo. Mēs bijām vienkārši tādā laikā iesācēji, un kas bija tas, mums nebija no kā paskatīties. Kaut kur kāds kaut ko ir redzējis kaut kādā satelīta televīzijā, kam nu bija pieejami, jā, arī ne visiem bija ārzem televīzija, bija satelīts. Man vēl tagad nav. Un tad attiecīgi arī tas ceļš uz to tīro braukšanu bez traumām, viņš ir ārkārtīgi garš, ilgs, sāpīgs. Brīžiem ļoti nepatīkams, bet šobrīd vienkārši es aizbraucot uz dirtiņiem, paskatoties sīkais tur kaut ko ņemās, man pietiek viņam pateikt kaut kādas 2 lietas, kaut kādas niansītes, ko lai viņš pamēģina, un viņam jau tā braukšana iet. Pirmais, kā bija jāizdomā, kā var parādīt. Jā, un mēs sapratām, ka tas princips ir tāds, tad, kad tu esi parā uz priekšiņu, tad tev ir jālec uz tā priekšējā riteņa. Un tas ir tas, un reku te ir tas bunny hops. Pēc tam, protams, viņš tur atstrādājas un jau var tā ar abiem vienlaicīgi. Bet, tā kā tu saki, nebija jau, kur viņu paskatīt. Tu vienkārši redzēji, viņi kā atrāvās, kā viņš ar ko viņš priekšrāv, pakaļu, kā var palikties. Un dzīvojot ar šitām fantāzijām un idejām un visu to. Kājas nošķirt. Kājas noplēstas, elkoņi noplēstas, zodi pārdauzīti, viens otrs bez zobiem un viss pārdauzīti. Dino nerā, tur jāliek melnais virsū. Nē, zini, kas ir labi? Porno! Es laikam nezinu, kas ir šokolādes kāja. Es domāju, ka viņi būtu iemācījušies. Kāja, kas priekšā stāv parasti. Brauc riteni, viena priekšā stāv. Un vienmēr, ka lec, vienmēr apdauz to kāju visvairāk. Viņu iesauca par šokolādes kāju, tāpēc, ka vienmēr krevele. Tā ir vadošā. Un šitam visam ir vajadzīga morāle. Tātad, ko jūs visi ieteikt tiem jauniešiem, kas nav raduši vēl sev pienācīgu nodarbošanos un, teiksim, klimst pa ielām un daudz kaķis un tādā garā? Galvenais īstenībā manas domas, ko jaunieši dara, tas nenodarbojas ar jo reāli ir tā, ka vajag jebko ar kaut ko nodarboties. Vajag mācīties un arī sportot. Nu, protams, ne jau visi mēs esam eņģeļi un, protams, arī kaut kādi sagrēkojamies, bet reāli ņemiet ritiņu, skeitu, slēpes, neko ejiet kaut vai bumtrakat, bet vajag kaut ko nodarboties. Ot man morāli. Tanī laikā es jau biju nobraucis kaut kādus gadus, nezinu, 5, 6, 7 ar BMX, un tad parādījās tā kasete. Tā kasete ir visa? Jā, tā slavenā VHS. Tā ir tā pati. Un tad, kad noskatījos tos pirmo video par to, kad var būt arī šitā, kad ir arī tāda štēle kā freestyles, jo bija jau pabraukts un bišķi jau uzēst tā zeme ar to BMX-iņu pietiekoši, ka jau sāk jau meklēt kaut ko interesantāku. Un tad izsprāda Carnikavieši, jā, Aldis, Sarmis, un vēl tur bija viens otrs no Valmieras. Tad mēs ar tevi Bastai kalnā iepazināmies skatoties viņu šovu. Jā. Jūs taisījāt šovu, un mēs tajā laikā ar Kristapu un Gastonu iepazināmies tajā dienā. Tas ir Mārtiņš Kalniņš!
Šeit sēž cilvēks, kurš pirmais Latvijā uztaisīja backflip. Varbūt ne līdz galām, jā, varbūt ne tur perfekti. Ar vienu kāņu tur kaut kā... Jā, tā bija nakts gonga, jā, tas bija freestyle mači vai kas tas bija pa mačiem nakts. Jā, toreiz varēšana bija, tehnika nevilka līdzi. Reāli. Tagad bišķiņu otrā. Bija triki, kurus nedrīkstēja taisīt, jo tā var riteni salauzt. Mēs spējam novērtēt šobrīd to tehniku, kas ir pieejama veikalos, jā, un pasūtām internetā un vēl sazina, kur mūsu laikos nekā no tā viss nebija. Viss bija jāuztais pašam. Braukšana bija vismazāk. Vairāk bija ņemšanās. Nedēļa tais, 2 stundas braucam. Tas izklausās pēc tiem mopēdiem, ka kādreiz deltas. Jā, bet Bohēma bija ļoti jaudīga, man liekas. Tā bija ļoti interesanta. Piedzīvojam bagāt. Katru nedēļas nogali mēs kaut kur nakšņojām, Liepāja, Valmiera, Limbaži. Motoriem pārbraukt 20 cm. Golfčeka, man! Pašā atmodas laikā, kad tu izej ārā krāsotiem matiem, tur tādā kreklā, šitādās biksēs, viss ir vienkārši ārpus jebkādiem rāmjiem, un tu vēl joprojām brauc ar kaut kādu bērnu ritenī. Tad, protams, kad tādai stereotipiskai domāšanai priekš tiem laikiem, tas bija, kas tie tādi, ja, vandāji, huligāni, narkomāni, jebkas, tikai nekas pozitīvs. Šobrīd, paldies Dievam, tā situācija ir mainījusies uz pilnīgi otru pusi, ja, tātad pa 180. Domēs atbalsta, kaut kādos pagastos atbalsta, rodās jauni skateparki, trases top jaunas. Tā viss pat kāds uzvārds. Jā. Jā. Un tas, protams, ka baigi forši ir. Man ir ļoti žēl, protams, ka tas ir tikai tagad, kad es jau tā īsti vairs pakustēties nevaru. Lai gan, jau kā mēs redzējām šodien, jau viens otrs tā iekars un jau tā kā kaut kāda old school mačus arī noteikti varētu uztaisīt. Bet nē, galvenais, ko es gribēju teikt, man šobrīd skatoties, jau 3. reizi skatoties olimpiādi, ja, gandrīz jāsaka asarbīrst, jo es neticēju, ka BMX vispār kādreiz varētu rādīt pa televizoru un kur nu vēl olimpiādē varētu braukt ar BMX-iem. Bet jā, šodien tā ir realitāte un tas ir baigi forši. Var pateikt to, ka turmāk mēs šo redzējumu vadīsim 2. Kā mēneši 3. otrdienā. Latvijas snowboarda asociācija Gaiziņu kalnā veido snowboard parku. Tur būs šķēršļi, tramplīni un bordercross trases. Noteikti apbrauc. Snowboards iekļauts ir arī Olimpiskajās spēlēs 1998. gadā Nagano, tā kā tev ir visas iespējas tajās piedalīties. Viņš ir Inārs Birmans, Latvijas snowboarda asociācijas prezidents, un viņa telefons ir. Sākumā, principā, nekas nebija. Tev bija tas dēls un nekas tev nebija pielāgots, ne īsti pacēlājs, ne parki vai trases. Mēs paši sākām ar aprīkojums arī bija diezgan smieklīgs. Zābaki, piemēram, bija kaut kas pa vidu starp gumijniekiem un makšķernieku zābakiem. No? Un tās aprīkojums bija kā bija. Bet tas diezgan strauji mainījās, popularitāte pieauga nenormāli. Un Kalnijai aizvien vairāk gribēja arī savu daļu no tiem snowboardistiem. Man liekas, līdz 2000 gadam tiešām tā bija, kad nemīlēja un aizliedz pat, un daži tās tradīcijas uzturēja pat vēl gadus 10. Tajā pašā laikā bija arī tie, kas uzskatīja to par modernāku, un ka tas varētu būt biznesa nākotnē. Līdz ar to vietu, kur mēs uzaugām, Cēsī Žagarkalnā, to saprata diezgan ātri. Un jau no pašiem pirmsākumiem ap 2000 gadiem atbalstīja veidot trases, pirmos trampolīnus, vai vismaz versijas par tiem.
Lai mēs tiktu uz sniega, pašā sākumā mēs darījām visu, kas bija nepieciešams. Mēs bijām tīņu gados, izslāpuši pēc adrenalīna, ņēmām ar rakām grāvis, būvējām zemes platformas, vēlām visādas ķīpas, veidojot reliefs pirmos, principā jebko, lai dabūtu to brīvbiļeti. Bet nepagāja pāris gadi, kad mums arī sāka algot, tā kā, lai mēs to darām profesionālāk un kopu to visu teritoriju. Un tad arī tas snowboards, man liekas, rītīgi aizgāja. Nu, jau 6 gadus mēs piedalāmies tādos pasaules lielākajos pasākumos. Īpaši jāpiemina ir daži pasākumi, piemēram, viens ļoti iedvesmojošs pasākums saucās Iron Style, kurš pat notiek jau 20 gadus. Un ir leģendārs, jo izauga no snowboarda pirmsākumiem līdz pašai augšai. Tad arī tāds salīdzinājums, ja, piemēram, pirmais čempions uzvarēja ar salto uz priekšu, vai ar 360 grādu apgrieziena, tad tagad bez 3-kāršā salto vai kombinācijām 1600 plus finālos īsti netikt. Tas tikai parāda to trako progresu. Un tas projekts arī notiek pilsētu centros, piemēram, Innsbrukā, Olimpiskajā stadionā, kur ir 1000 cilvēku sanāk. Un tiek uzaicināti tikai paši labākie braucēji. Iespējīgākais ir tāda Nine Nights, jeb 9 bruņinieki supersesija, kur arī tika ielūgti tikai pasaules labākie braucēji. Un tiek būvēta vienkārši mūsu un cituprāt tāda nenormāla snowboarda un freestyle slēpošanas skulptūra. Piemēram, salīdzinājumie Baltijā trampolīna augstumi ir apmēram līdz 2,3 metriem, tad tur mēs esam būvējuši pat 12 metru augstu trampolīnu, un lidojums arī ir uz 30-40 metriem. Ļoti iespaidīgi, un viss tiek filmēts ar helikopteriem, nenormāls daudzām kamerām un translēts visos pasaules ekstrēmo sporta veidu mēdījos. Jā, ka tas arī man arī citi neuztver nopietni. Ko te jūs tur uz ziemenāk, parciņas būvēsiet? Patiesībā, pat jau kopš ir olimpiskais sporta veids, tur ir tik daudz standarti, tad ir tik nopietni apjomi, tur ir iekļauts tik daudz dažādas tehnikas. Un sevišķi Alpos tie projekti jau ir 100 000, un dažiem pat ir miljonus, kas nozīmē, cik tas ir liels un nopietns darbs. Arī, kad tiek iekļauti dubultie 3-kāršie salto, tās ir tik nopietnas plānošanas un slodžu un triecienu analīzes. Un tas viss, kas normāls izstāsta kā tāda jauniešu trakošana, patiesībā ir nopietnas un uz zinātni balstīts tā kā darbs. So good. Like I said, your jump is perfect. This is the best ever. Wouldn't miss it for anything. Kādreiz tik nesasniedzamais mērķis, Olimpiskās spēles, pat izskatās, kad kļūst par realitāti. Apvienojot spēkus ar mūsu partneru kompāniju no Vācijas, Schneester, mēs pieteicāmies uz pasaules kausa sacensību trases būvniecību Korejā, kas arī ir kā pārbaudas pasākums priekš Olimpiskām spēlēm. Ļoti rūpīgi gatavojāmies šim pasākumam un uzprojektējām traku trasi. Uzbūvēt viņu bija murgs. Mums bija vissarežģītākie iespējamie apstākļi. Mums bija daudz par daudz sniegs, bet tā tiešām par daudz, ja mums vajadzēja pēc plāna kādus 4 metrus, viņi bija saražojuši 10. Tikai, lai pārbaudītu savas sniega ražošanas tehnikas. Paspēlējās, principā. Mums sakal nozīmē 2-3 naktis ar 3 traktoriem, vienkārši stumt to sniegu nost, lai neizjūk visu ģeometriju tajā trasē. Tad, kad viss gājas beigām, uznāca stipras lietus, viss salīja. Nākamajā naktī uznāca -15 grādi. Pirmie 10 centimetri vienkārši ledus, tā kā ar motorzāģi jāzāģē ārā. Principā 3 nedēļu darbs bez apstājas, beidzās 4 stundas pirms treniņiem. Bija normāls stress iekšā, bet mēs to izdarījām. Un pēc tam tās atsauksmes, kas nāca, tās visu to atspēkoja. Līdz ar to mēs ieguvām tiesības būvēt un projektēt olimpisko trasi 2018. gadā Dienvidkorejā. Sapņi piepildās.
The first thing you must have is a mental image in your mind of what it is that you want to accomplish. Like you're going to college now, you know what in your mind of what it is that you want to achieve. Secondly, you must be determined and persistent enough to stick with it long enough. Now this is where a lot of people fail, because whether you're going through college to get your master's or whatever, you're going to hit obstacles en route. You know, it gets tough at times. And a lot of times people will quit because of these obstacles in the way. And we always emphasize the fact that you must be determined to overcome each obstacle en route. And then if you will study or train, whatever it may be, accordingly, there's not a thing in the world that you cannot achieve. Yes, so it's quite important to teach it at a young age. Absolutely. Yeah. Absolutely. Nu, jau vairāk kā 7-8 gadus mēs būvējam skateparkus, un tā ideja īsumā nāca diezgan vienkārši būvēt labākos skateparkus Latvijā. Es biju redzējis, cik daudz kaut kādu atžgānu skateparku bija sabūvēti. Likās, ka mēs varētu uzbūvēt labāk. Būvēt skateparki Amerikā, Amsterdamā, Anglijā. Nu, ir viss kaut kur pabūvēts, un tā atkal tā būvniecība ārpus Latvijas ir devusi to skatījumu, kāds viņš ir globāls. Kā tas ir attīstījies tur, kur tas attīstās jau no 60. gadiem, no 70. gadiem, tad tā perspektīva bišķiņ cita veidojās uz to sporta veidu. Nosacīt pilnīgi netīšām uzdūros šīm telpām, kuras tajā laikā bija bez logiem, bez durvīm, vienkārši bez gaismas, bez nekā angārs, bet tas, ko es sapratu uzreiz, kad, lai tiešām uztaisītu iekštelpu skateparku Rīgā, viņam jābūt lielam. Jo cilvēki, kas nodarbojas, ir gan daudz, viņam jābūt plašam, augstiem griestiem un bez kolonām. Tad, kad es šo vietu atradu kaut kā 24 gadu vecumā, tad mēs paralēli jau bijām uztaisījuši arī iekštelpu skateparku Tukumā ar draugiem. Un tad sapratu, ka tas laiks pienācis, ir jātaisa tas skateparks beidzot. Un tad bija tāds arī finansiālais pamatojums sākotnēji bija diezgan smieklīgs. Tik bija mūsu iekrājumi, un tad vienkārši pasauc, jau man tagad ilgadējo partneri Mārtiņu Sleju. Sveicināti skatītāji! Atrodamies Monstru parkā, lielākajā Baltijas iekštelpu skateparkā. Esmu Mārtiņš Slej, braucu ar BMX riteni, noteikti arī esat manījuši man sevi vedot visādu veidu ekstrēmos pasākumus. Tāpat arī esmu SIA Mindworkrams kreatīvais direktors. Esam realizējuši skateparku Ķekavā, esmu projektējis arī gan Winter Jam, gan Summer Jam skateparks un arī Tukuma Indoor, kas darbojās dotajā mirklī. Tagad esam ķērušies pie šī lielapmēra projekta Rīgā. For unsung hero, riding in the Rego, trying to stay legal. My daughter found Nemo, I found the new Primo. Yeah, you know how we do. Sveiki visiem, šeit Madars Apse. Tagad esmu ieradies topošajā Rīgas iekštelpu skateparkā. Un šī ir 9. būvēšanas diena, un var redzēt, ka čaļi apkārt nestaigā un neslinko. Jāsaka, salīdzinoši ar citiem iekštelpu skateparkiem, kuras esmu skeitojis citās Eiropas valstīs, var redzēt, ka līmenis būs diezgan labs un būs ļoti labi parks izmantojums gan skateriem, inlineriem, gan BMX-eriem. Jāsaka liels paldies skateparku būvētājiem, un tad mēs visi jau gaidām parka atklāšanu. Jau 6. gadu viņš te dzīvo. Ir izgājis visādiem periodiem cauri, gan trakām balītēm. Tas man liekas tāds tā kā, var paskatīties tāds tā kā dzīves organisms Monsterparks jau ir. Viņam bijis tāds arī tas periods, kurā viņš piedzima. Tad tā kā katrs tāds riktīgs tīņu vecums viņam bijis, tad viņš tāds bišķiņ nobriedušāks, jo tā ideja viņa varot vaļā bija tīrs sports. Tīra vieta, kur nāk cilvēkiem atpūsties un sportot, nodarboties to, kas patīk. Un tāpēc man patīk ļoti tas, kas te tagad notiek, kad ir jaunieši, kas vēlēs taisīt skoliņas priekš bērniem. Tāpēc mums ir Rīgas skateboard skola, Strauma inline skola un BMX skola beidzot ir arī. Un tas ir lietas, kas šeit ir, principā, aizņem lielāko daļu laika. Jo tas principā, tā neapzināti, bet tas bija tas, kāpēc mēs viņu taisījām. Lai pēc iespējas vairāk jauniešiem būtu vieta, kur to nodarboties, un arī tiešām droša vide, kur vecākiem atvest, un viņiem nebūtu bail atstāt šeit jaunieši.
Bieži vien, man liekas, arī tā tendence agrāk bija, kad vispār nekonsultējās arhitekti ar vienu, kad jauns tādas skvērs vai vēl kaut ko taisa. Mums jau nevajag visur sabūvēt skateparkus, mums vajag vienkārši to vidi varbūt. Kā labs piemērs Nacionālā biblioteka, ko nesen uzbūvēja. Arhitekti pilnīgi netīšām uztaisīja perfektu skateparku, sev neapzinoties, bet tā situācija beigās bija tāda, ka, ja viņi būtu zinājuši, ka tas ir tik ļoti piemērots skateparkam, tad būvniecības procesā viņi vajadzētu arī atbilstoši uzbūvēt, lai viņi nelaus, jo tad tā situācija sanāca tāda, kad tikko kā ir atklāta biblioteka, tad it kā pat skateboardists aizgāja, palūdza atļauju, vai mēs drīkstam tur skeitot. Un tur viss tas it kā tā ļoti pozitīvi, un beigās skateboardists un BMX braucēji sanāk tie vandāļi, kas tur viss ir sadauzījuši. Tas bija uztaisīts, lai tas izskatās labi, bet tas nebija gan izturīgs. Un ja tas dialogs veidotos jau laicīgi, tad tas pat nav papildus izmaksas, tas vienkārši vairāk dialogu rezultātā visas puses ir apmierinātas. Un man liekas, tas ir daudzās Eiropas valstīs jau sens piemērs, kad labāk tajos skvēros pie šādām kā nacionālie muzeji, nacionālās bibliotekas, tie jaunieši nodarbojās tiem saviem aktīviem sportiem, skeito, brauc uz slidām, vienalga, ka dejo, dara, ko grib. Tā vieta ir uztaisīta sabiedriski, priekš sabiedrības, un lai viņi tur pulcējās, dara savas lietas. Tā alternatīva tad ir viss izgaiņāti, un tad tur ir vienkārši smuks, tukšs skvērs, kur cilvēki vienkārši iziet cauri, man liekas. Tā pa mūsu naudu kā nekā tas viss ir taisīts, jā. Un tāpēc tās, man liekas, sabiedriskās ēkas viņas jābūt piemērotākas tieši šai grupai, ja viņi ir vismazāk pieskatītākā. Jebkura projekta iniciatīva jānāk no jauniešiem, kas ir konkrētajā pilsētā vai pagastā vai rajonā, viņiem ir jāiet un savā pašvaldībā jāsaka, mēs gribam to. Tā ir, man liekas, tāda latviešu viena no tām problēmām. Viņi saka, tur neviens neko man nepalīdz, nekas, bet lielākā daļa visiem tas viņi nemaz nekad nav bijuši aizgājuši. Viņam tas stereotips, ka tur taču ir, tie ir birokrāti, tā ir doma, tur taču neviens negrib mums palīdzēt. Tā nav. Ļoti daudzi sevišķi mazākās pašvaldībās ir ļoti atsaucīgi cilvēki, sevišķi sporta departamentos, kas ļoti vēlās. Viņiem vienkārši tiešām nav informācijas, ko darīt, ko varētu vēl uztaisīt. Un, teiksim, man vecāki, viņi tiešām postpadomijas produkts, viņi nespēja saprast, kā tā taču ir muļķošanās ar dēli, muļķošanās ar riteni. Tas ir dzīvē ir daudz nopietnākas lietas, ko darīt. Jā. Bet tagad man vecāki beidzot atzina pirms pāris gadiem, jā, izskatās šis ir nopietni. Izskatās, ka tu to šo varētu nodarboties visu savu atlikušo mūžu. Paldies. Tā pieņemšana noteikti nāk caur izpratni. Jo tu vairāk izproti to, kas tas sporta veids ir, man liekas, jo tad vieglāk viņi var pieņemt. Jo ir tumšās puses viennozīmīgi, jo šie ir ielas sporta veidi. Bet tas jau nav ne jau dēļ tiem sporta veidiem, viņi ir tumši, bet tā, ka viņi notiek uz ielas. Jo tur ir tas, kur tu var aiziet pa labu un var aiziet pa kreisi. Tā iespēja uz ielas satiec nepareizos cilvēkus, var sabojāt savu dzīvi. Un tas notiek uz ielas, bet tas jau nav dēļ tā, ka tu nodarbojies šiem sporta veidiem. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you gotta be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you wanna be because of him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that.
Tā, tagad mēs aizbrauksim līdz tam treniņam. Pēc cietuma tā kā tagad īsti darbu nevar tā atrast, kuru gribētos. Nu, pēc papīriem skatās un daudziem darbdevējiem nepatīk, ka cilvēks iepriekš atradās tādās vietas. Piemēram, tagad es strādāju pie tētuvs firmas, nu, tāpēc arī, nu, kaut cik ir normāli. Kaut ko tālāk. Es domāju, ka jāizbrauc uz Angliju, sapelnīt kaut kādu naudu un tad jau braukt atpakaļ un kaut kādu savu lietu vērt vaļā. Bērnībā man pagāja rekur, kur mēs pa šitām ielām arī braucam, Jelmārupē. Visu bērnību es esmu te, arī līdz šitām. Tas ir, kā saucamais, Mulsais rajons, ko mēs ļoti lepojamies, ko mēs ļoti mīlam. Te mēs nodzīvojam visu savu dzīvi ar draugiem. Bērnībā es biju baigais huligāns. Es ļoti bieži kāvos. Nezinu, kāpēc, bet mums tas ļoti patika, vai kā to teiks, nezinu. Tāpēc mēs tā darījām, protams. Mums bija tā, mēs dzeram, mēs kāvamies. Un principā un visu, ko mēs darījām. Ziniet, kā alkoholas atzeries. Jau viss vienalga ir, tu tikai pēc tam domā ar galvu, ko tu sadarīji. Tie visi kautiņi mani arī noveda līdz tam cietumam. Tad es trāpīju jau tiem 8 gadiem, kas man paveicas, kāpēc es gāju ātrāk, kā Latvijā ar cietumiem ir tā, ka tie cietumi ir briesmīgi, godīgi jums teikšu. Turien labāk nekādā gadījumā, protams, netrapīt. Bet tur ir kā padomju laika, tā arī viss tur palika. Sapratu to, ka nevajag nevienam darīt pāri, jo tas tev atgriezīsies atpakaļ. Un vispār, kāds no tā tolksot, no tā visa bija? Tulka nekāda nebija, tikai pazaudēt gadi. 4 gadi. Es iestaidos, man bija 18, 19 gads gāja. Es 20 gadus nosvinēju cietumā, kurus es tā gribēju nosvinēt ārā. Es savu 21 gadu nosvinēju cietumā. Tad kā es viņu nosvinēju? Es vienkārši, lai neatcerēties par to, es vienkārši gāju ātrāk gulēt un viss. Jo svētki tur nekādi, nesanāk. Un arī negribēs, kāds svētki. Tā brīdī, kad man tas dzimšanas dienas bija, es vēl nezināju, kas ar mani īsti būs. Man vēl 8 gadi karājas. Es kaut kā laiku, nezinu, varbūt Dievs palīdzēja. Ka man все-таки noņēma tos gadus. Iedeva viņš man mācību. Es to uztveru. Ka reāli tas bija, labi pazaud gadi, bet es dabūju mācību un es ceru, ka dzīvē es sasniegšu tagad daudz vairāk. Jo atpakaļ es atgriezties negribu nekādā gadījumā. Darīt tur nav ko. Komanda Marupē! Aleksandr Gromov! Šīs komandas vēstures Saša Gromovi! Dāmas un kungi! Aplausi finālistiem! Komanda Mārupa šajā sezonā uztaisīja vispār lielāko brīnumu geto futbolu, var tā teikt, geto futbola vēsturē. Tātad komanda, kas visu sezonu spēlēja, normāli viņi spēlēja, bet līdz pusfinālim viņi tik un tā nebija nekad tikuši. Pat arī parastajos turnīros, bet visu laiku, katru trešdienu nāca, spēlēja, cīnījās. Viņi krāja punktus un knapi tika tajā superfinālā, galvenajā beidzamajā turnīrā ar 23. vietu. Playoffā viņiem vienkārši atvērās čakras un labi spēlēja, labi godam cīnījās, plus netrūka laikam arī veiksmes. Un komanda, no kuras neviens neko nav gaidījis, uzvarēja. Gribēju tos ticēt, ka šis sporta veids, kaut kādā veidā, neglāb jauniešus, bet viņiem palīdz nenodarboties un nenonākt tur, kur nevajag nonākt. Protams, pirmais punkts ir, ka tas ir visvienkāršākais, visprimitīvākais sporta veids. Ir vajadzīgas kājas tikai, lai sist pa to. Tad tur pat citiem pat nevajag domāt. Vienkārši ir bumba un var uzsist pa to. Tāpēc, laikam, pasaulē arī tas ir laikam, ir vispopulārākais. Kaut gan, laikam, Indijā nepiekritīs viņiem tur krikets vai kas viņiem tur.
tam vispār nav nekādas formas ielu futbolam kā tādam. Skaidrs, ka kāds tur mēģina kaut kādā formātā ielikt, bet principā tas, ka mēs bērnībā pagalmā spēlējām futbolu, tas jau ir ielu futbols. Un nav svarīgs formāts, jūs spēlējat 5 pret 5, 4 pret 4, 3 pret 3. Un tad viņi atnāk uz šejieni, viņi savāc komandu tādu, kādu viņi grib, nevis tādu, kā treneris ieliek sastāvu. Viņi spēlē ar draugiem, viņiem neviens nekliedz no malas. Viņi jūtas brīvi, apkārt viņu draugi, apkārt atnāk kaut kādas meitenes, un tad viņi var pazīmēties, viņi var uzspēlēt, viņi jūtas brīvi. Un tā ir tā alternatīva tam profesionālajam sportam, ka viņi var uz tiem futbola laukumiem Grīziņkalnā justies tādi, kādi viņi īstenībā ir. Tieši futbolā laikam tas etniskais diapazons ir visplašākais. Gan krievalodīgie, latviski runājošie, gan azerbaidžāņi, armēņi, gruzīņi un tā tālāk. Un kā tur tik netrūkst. Nu, tas ir Getiņa mērķis apvienot cilvēkus. Mūsu džeki no Latvijas 2 gadus pēc kārtas ir braukuši uz to Eiropas čempionātu, kas notika Vācijā, un 2 gadus pēc kārtas ieguva 1. vietu. Ja 1. gadā varēja likties, ka tā ir kaut kāda nejaušība vai kaut kāds kreisais turnīrs vai kas, laikam Haļava 2 reizes tā nevar atkārtot, ka atkal 1. vietu un atkal apspēlē visas komandas. Tas tikai parāda to, ka nodarbojoties ar to ielu futbolu tādā nopietnā līmenī un ar nopietnu apziņu, šeit Latvijā jau 6 gadus, ka mēs jau kaut kādā ziņā esam sagatavojuši tādus pusprofesionālus ielu futbolistus. Here in Germany, we can say congratulations the team of Latvia! Skatīsimies, kā tas formāts turpmāk attīstīsies, un šajā gadījumā Latvijai, šajā gadījumā mums ir ļoti liela iespēja izvirzīties uz priekšu tieši gan organizēšanā, gan kaut kādā reglamenta sastādīšanā. Pirms 54 gadiem es te dzīvoju netālu, ja? Un, protams, ir izbrauksmes pa Grīziņkalnu taisīt. Tagad, ja būtu tāda vietiņa, ko jūs esat izkopuši, tas būtu ārkārtīgi brīnišķīgi priekš tiem laikiem. Jūs teicāt par tiem alternatīviem sporta veidiem, kuri es prasīju, kas tas ir. Ja? Nu, teicu, neolimpiskie. Es domāju, ka tā nav pareiza terminoloģija. Būtu jāsaka par sporta veidiem, kas nav iekļauti olimpiādas programmā. Un bieži vien, un praksē skatoties, tie sporta veidi, kas nav iekļauti, vairāk atbilst kādreizēju idejai par olimpismu kā tādu, ar ko Kubertens atjaunoja olimpisko kustību pasaulē. Un, diemžēl, šobrīd olimpiskās spēles ir stipri komercializētas un pakļauts politiskiem spiedieniem, un tādēļ arī ir šie te visi pārkāpumi par neaizliegto vielu pielietošanu. Un, nu, es ceru, ka alternatīvi tam attīstīsies arī sporta veidi, kuri varbūt nebūs šeit programmā, bet kas saglabās to ideju, ka lai nākotnē kāda reize atkal olimpiskās spēles būtu tādas, kā to iecerēja Kubertens. BMX bija ļoti brīnišķīgs sporta veids. Vecāki kopā brauc, tur viss darās. Tikko kļuva par olimpisko, tad viss sagāja grīstē. Un tā ir ar visiem, gan ar ūdens slalomu, gan ar tiem ziemas sporta veidiem kalnos. Un, nu, tūlīt gaida, kad būs debes manna. Un praksa rāda to, kad ja kļūst par olimpisko sporta veidu, jeb uz tiem cenšas augstiem rezultātiem, tad masveidība pazūd. Jo, ja tas cilvēks sporto un saka, maksājiet tas sportoši, ja nemaksā nesportoši, nu tas ir pretējais viss sporta jēgai. Tādas lietas, un šitādas, nu, tas jau ir atkarīgs arī kā organizē. Zin kā, padomu laikos šitādas te sporta laukumi bija pie katras skolas.
kad nodeva skolu, bija uztaisīts. Ja? Kas tur notika pēc 2 gadu stadionu, ja? Tur celiņi pāri, nostaigā, tur neviens nav un neviens nepiedalās. Ja? Vajadzētu vairāk sabiedriski pašiem taisīt vajadzētu. Nu, tev var. Jo jūs esat tie, kur mūs iedvesmo, un kamēr jūs plaudējat, kamēr jūs priecāties, un arī tad, kad jūs mūs notirsīsiet, mēs tāpat priecāsimies un turpināsim darīt. Bet, kad jūs plaudējat, ir lielāks prieks, kad notirsat, bišķiņ mazāks, bet mēs tik un tā turpināsim. Paldies! Yes, sir! Why so serious? What's up? Let's put a smile on your face. Trešo gadu pēc kārtas, bet vienlaiks arī tuvākajos gados pēdējo reizi Latvijā notiek pasaules čempionāts ielu vingrošanā. Tajā piedalās 33 dalībnieki no 30 valstīm. Ielu vingrošanas kustība pulcē jaunieši, kas atbalsta veselīgu un sportisku dzīvesveidu. Un tieši latvieši ir tie, kas aizsākuši rīkot pasaules čempionāts ielu vingrošanā. Latvijas lepnums Māris Šlēziņš. Klasiskais sports, manuprāt, noveco, un olimpiskā kustība arī tendenciozi ņem jaunus ekstrēmus sporta veidus iekšā olimpiādē, jo viņi saprot, ka tā sacensība tiek zaudēta pamazām. Tā vecā, teiksim tā vecā klasiskā skola sporta veidiem, viņi ir interesanti, bet jaunieši grib būt ārā, grib būt uz ielas, tas ir moderni, tas ir viss video klipos, tas ir mūzikā, tas ir YouTube. Man liekas, ka ekstrēmie sporta veidi reāli 10 gadu laikā būs tādi X-Games koncepti, noteikti radīsies vēl kaut kas jauns, iespējams tieši Geto Games koncepts starptautisks. Viņam ir iespēja īstenībā kļūt daudz skatāmākam un populārākam nekā tām pašām olimpiskajām spēlēm. Protams, visa pasaule skatās olimpiskās spēles, jo tur ir daudz dažādu sporta veidu, tur pasaule liek katra valsts liek savus cerības uz saviem olimpiešiem. Bet ekstrēmajos sporta veidos ir tieši tas pats, ja mēs paskatāmies uz X-Games, tad viņiem tie budžeti un komercija un TV pārraides un viss pārējais viņiem ir pārspēja un apmeklētība pārspēja gandrīz 80%, un tie ir fakti, gandrīz 80% no olimpisko sporta veidu apmeklējumu un intereses par viņiem. Jā, es pats braucu ar wakeboardu, un man wakeboards patīk tā iemesla dēļ, ka tā ir vienīgā lieta, kas spēja atslēgt manu prātu, manu galvu no darba, no domām. Un tad, kad es esmu wakeparkā, tad, kad es esmu uz dēļa, es domāju tikai par konstrukcijām, uz kurām es tuliņ lekšu, par triku, kur es tuliņ taisīšu. Un, jo es daudz daru dažādas citas sporta veidus. Piemēram, es spēlēju tenisu un es varu piedalīties tenisa turnīrā, nepārstājot domāt par kaut kādu pasaules kausa posmu, kur mans pēc nedēļas jārīko tur kaut kādā Dubajā, pieņemsim. Ja? Un es uztraucos par to, ka vai tur būs, vai atnāks pareizie cilvēki, vai tur atlidos pareizie atlēti. Kad es esmu wakeparkā, es par to nedomāju. Es uzskatu vispār, ka wakeboards savā laikā izglāba mani no tā, lai
es nepamestu ielu vingrošanu, jo man bija viena mirkli kaut kāds tāds sajūta, ka viss ir izdarīts, 5 pasaules čempionāti uzorganizēti, pasaules kausi, daudz atlēti, kad varbūt kad tas vairs es vairs negūnu no tādas emocijas, jo man viss tā dzīve bija tā ielu vingrošana. Tas wakeboards man ļāva kaut kā apskatīties uz visu, ko es daru savādāk un gūt jaunu iedvesmu. Tas ļoti interesanti, ja? Jaunu iedvesmu ielu vingrošanā, ja? Caur wakeboardu. Vienkārši wakeboards ļauj man tiešām atslēgties, iedvesmoties un ar jaunu kaut kādu spāru ķerties klāt jauniem plāniem, idejām, jo plāni ir daudz. When I was a small kid, I used to look at the pyramids and I couldn't even imagine that one day I will organize my event here right in front of the pyramids. So it's crazy. This is how we live. We actually just work hard and we live in our dreams. So guys, just work hard. Believe in yourself, believe in your dreams. Everything is possible. Everything is possible in this world. Tā, un šovakar vēl par kādu gaidām lielu ielu un arī kultūras, sportu notikumu. Kāpēc tieši Ventspils? Super hot girls. Paļubom. Biedrība Street Basket, kas gājām kopā ar dejotājiem, ar ielu vingrotājiem, ar ekstrēmistiem. Pie tam vēl ar tādu vērienu. Tiks līdz šim iespaidīgākais ielu sporta un kultūras festivāls Latvijas vēsturē. Man tiešām nepamet tā sajūta, ka mēs esam cilvēki, kas raksta vēstures grāmatu. More international riders say, holy cow, I want to go to Ghetto Games. You know, I don't see why it can't be one of the biggest action sports contests in Europe. When you see something that someone does something good that juices you to think, all right, cool, I can do this now. And then you just go for it yourself. You just keep on pushing and progressing, just learning stuff new. It's really good. It's what we do. It's our sport. I heard about the event because people told me like, hey, the people are really behind it and like really good vibes. So that's why I'm here. And I guess that speaks for the Latvian audience. I mean, well, personally, from my perspective, I'm blessed because I'm here with all these amazing, talented people and good friends, you know, so, man, couldn't ask for anything else, you know? It's awesome. Why are you not here? Have you not seen what we've got to play with here? Come on, man, get yourselves down to Latvia, get to Ventspils. Come and enjoy yourselves like the rest of us. Tiešām ir sportiski interese apvienot zem viena jumta vai zem viena kaut kāda notikuma daudz interesantus, talantīgus, emocionāli bagātus cilvēkus, kuri ir gatavi pašaizliedzīgi strādāt, lai piedzīvotu kaut ko tiešām unikālu. Jo tā, ka mēs visi sanākam kopā, tad liekas, wow, kāds festivāls. Bet ja būtu tikai viens basketbols, vai būtu tikai viens stuntridings, vai būtu tikai viena veikssača, nē, nu, jā, forši, nu atkal mēs tur 50, 100 vai 1000 savācāmies kopā, bet ka mēs varam savāties kopā visu Latviju vienā vietā un kaut ko izdarīt. Es domāju, tas ir labs piemērs jebkurai jomai, jebkurai struktūrai, ka ir jāiet kopā, jādara lielas lietas un līdzīgi kā olimpiskiem sportveidiem viņu kustība, alternatīviem ekstrēmiem sportveidiem savu kustību un ideālais variants ir vēl beigās, ka mēs viens otru atzīstam un tiešām dzīvojam vienotībā un saskaņā. Tā kā tas ir mūsu galvās, mūsu prātos. Mums ir jāspēj pieņemt vienam otru un priecāties par to, ka mēs esam tik dažādi un atļaut katram justies tādam, kāds viņš ir.
mēs Ventspilī mīlam un cienam aktīvu dzīvesveidu, un tiem, kam negribās braukt uz olimpiskām spēlēm Rio de Janeiro, tie piedalās Ghetto Games. Apsveicot! Paldies! Update! Kā tikko tā uzreiz būs gatavs? Neko, bišķi saguļ šodien. Jāatpūšās. Jāvelk svaigais gaiss Ventspils un jāpaguļ skateparkā, krāsas smaržā. Sveiki, mēs sadarbojamies Ventspilī 4 dienas pirms Ghetto Games festivāla sākuma. Pašlaik veidojam skateparku vizuālo rekonstrukciju. Mani sauc Toms Celms. Es eju centra sākuma skolā, iešu 3. klasē. Un jā, šis ir mūsu skateparks. Festivāls ir kas līdzīgs Woodstockai 969. gadā, bet bez visa tā liekā, kas apmiglo apziņu un traucē izjust tās patiesās emocijas. Jā, Ventspils skateparks bija pirmais laikam Latvijā vispār, un mēs te braucām un dzīvojām nedēļu un braukājāmies, un bija baigi labi. Jā, es tagad atgriežos un redzu, ka viss ir attīstījies, viss notiek, viss ir pareizajā virzienā. You know, the sport is special because everybody's inviting you to their own home when you're in different countries. Like, you stay in a hotel? No, you're staying with me. Tas sevi ietver vietas, kur tu nokļūsti, cilvēkus, ko tu satiec, jauns draugus un jauns piedzīvojums. And Ghetto Games, since 4 or 5 years, it's one of the places for the riders to be every year. Jā, man liekas, tāds highlights šī gada bija, kad bija ieradies viesis no Japānas, Takeshi Yasutoko, ko es personīgi uzaicināju. Un viņš ar lielu prieku bija gatavs doties šeit uz Ventspili, Latviju, un visiem vietējiem rādīt milzīgu šovu uz Vertrampu. I think, Ghetto Games is extreme. Yeah, extreme is Ghetto Games. It's, they're doing the bikes and basketball, dance, and skate, BMX, inline. It's huge. It's, this is extreme, yeah. Spriežot pēc tā, kā tu mocīt, izskatās, ka tev ildienās nav ko darīt īsti. Ja, to vien daram īstenībā. Kā brīvs laiks, tā nesamies uz šejienu, gāžam ratā, kā vien mākam. Vairāk dara priekš vecenēm vai priekš sevis? Priekš vecenēm, protams. Pastāst par vaļējiem lūzumiem, tu noteikti esi pieredzējis kaut ko tādu. Ir man gadījušies, pāris vaļējie lūzumi, kā mēs te redzam, te ir kauliņš bijis ārā, 2 reizītes, te visi tā smuki griezts pušu, te ir skalots, drenāžas likts, ir ko pačakarē. Bet tas neatur, vienkārši močī tikai. Tas vēl vairāk asumu uzdzen tieši, kā tu guli un visu laiku plāno jaunus trikus. Reāli, kad sāki trenēties, pastāsti tagad? Tieši Street Fighter es braucu 2 gadus, bet trikus tādus, kā mēs tagad izpildam, 1,5 mēnesi apmēram. Hopā! Džeki, te tā nopietni piesaka startu. Šķiet, ka principā mēs tādi, dīgdieņi, liekēži, neviens neko nedara, visu dienu cauri kačājas apkārt skate parku, ko tu īsti labu dari, kur bračka iet mācās par ārstu, bet tu ar dēli dzenājies apkārt. Kā to savienot, Bet nevar skatīties uz lietām tīri tādā mērogā, tad jau mums neviens mūziķis uz pasaules nebūtu vajadzīgs, Tas, ko mēs, nesam, pienesam klāt, ir šī iedvesma cilvēkiem pārvarēt kaut kādas savas bailes un pieņemt lēmumus, pieņemt īstos lēmumus. Visi tie triki, tās ir tādas tehniski sarežģītas kombinācijas, kuras prasa tiešām gan vizualizāciju, gan ticību saviem spēkiem. Protams, tas ir visos sporta veidos. Ja tu gribi uzvarēt, tev ir jātic, ka tu vari uzvarēt.
Šeit tas vienkārši bieži vien, kad tas ir grūtāks, kad tas ir bailīgāks triks, tev jātiek pāri pašam sev. Teiksim tā, tev ir izšķiroša situācija dzīvē, kur tev ir jāpieņem lēmums par labu kaut kam, jā vai nē no sērijas. Tālāk tev ir vienkārši jārīkojas. Un ekstrēmajās jomās, principā, tā arī ir. Šie lēmumi ir jāmācās pieņemt, un jo tu ātrāk iemācies pieņemt lēmumus, jo, principā, tu esi veiksmīgāks cilvēks dzīvē. You have a choice to make. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. What was you hoping it happened? Šeit katram ir savs stils, katram ir iespēja izpausties, katram ir iespēja trenēties, kad viņš grib, kur viņš grib un cik viņš grib. Vairāk sajūt, ka tu esi, kā teikt, savs laimes skalējs. Tev neviens neiedod formulu, pēc kuras tev jāvadās, bet tev pašam ir, tu pēc pieredzes, kā teikt, pēc savas pieredzes ej uz priekšu un pilnveidojies. Thomas Grimbergs, I know him for a few years, and to see his progress in riding BMX, it's amazing. Every year I come back to Ventspils, he's getting bigger and better. I'm so glad, I'm proud to call him a friend. I always have a good time when I see him. Ļoti liels prieks redzēt savā māju parkā tāds braucējs, ka tāda trika nāk ārā, satikties ar viņiem, parunāt. Galvenais ir trenēties, nedarīt muļķības, pievērsties tai lietai nopietni un vilkt aizsargs, nebūt tā vieglprātīgiem, ka šodien jau es tur tā un tā. Jebkurā dzīves situācijā var nokrist un uzmanīties galvenais un būt prātīgiem. Nesagatavotam cilvēkam, un kamēr viņš skaidri neapzinās visas sekas daudzās, ir ļoti bīstams sporta veids. Tikko tu, man liekas, apzinies tās visas sekas, tu riskē, bet saprāta robežās. Hello, you coming with me? Whoa, yeah! Yes, that's ready. When I started riding, it was about 2-meter quarter pipe, but now you see that nitro circus stuff. The ramps are so big, the tricks are becoming bigger. It's more dangerous, so the risk is so high, and I'm afraid at one point how far it goes, how it can end with that speed high. To čilu un to sportu kaut kā varētu vēl kvalitīvāk salikt kopā, jo bieži vien liekas, ka tomēr tam jaunajam cilvēkam viņam bišķiņ pazūd tā sajēga par to, kā īsti sasniegt to rezultātu. Jo lielākā daļa jau no viņiem, pirms viņi kļūst par tik labiem braucējiem, ir vienkārši nenormāli daudz trenējušies. Bet tas jaunietis bieži vien redz tieši to ballītes daļu, nevis to smagā darba daļu. Tas, kurš grib iet gulēt un nākamā dienā uzvarēt sacensības, viņš ir tādas pašas izvēles priekšā, kā tas, kurš izvēlās dot līdz rītam un nākamā dienā varbūt būt tikai losers, vienkārši dalībnieks. For skating, I always try to rest and sleep well to be good at the competition. I don't like to come and do bad things, so I do my best. A few moments later. As I told you, I take a good sleep last night. I really want to do a good show and do a really good contest. And finally it paid. I got first place. I couldn't be more happy. Now it's time to enjoy the day. Mums tie sporta veidi ir tādi, mums nav ambīcijas būt tur labākam vienam par otru, jā. Vienkārši ambīcijas sasniegt kaut kādu līmeni, personīgu līmeni,
lai tu justu, ka es to varu izdarīt. Un, blin, ja visi valsts vīri būtu tādi, ja tie 100 krēslu, kur ietur sēdēt, ja viņi varētu tā, no, teiksim, tā liekot roku uz sirds teikt, es tā esmu, lai, teiksim, izdarītu maksimāli to, ko es varu izdarīt. Būtu baigi forši. Gribās ticēt, ka lielākā daļa arī ir tāda, bet paļubomu no tiem 100, 99 varbūt ir īsti, bet viens vienmēr būs neīsti. Cerams, ka, teiksim, jaunieši, līdzīgi jaunieši, kur nodarbojas ar šīm ekstrēmajām jomām, kad viņi ies, teiksim, politikā, un noteikti būs tādi cilvēki, kur ies politikā un veidos, teiksim, valsti un veidos šo valsts domāšanu. Un cerams, viņi ies ar tādu pašu attieksmi, kā viņi iet un nodarbojas ar šiem saviem sporta veidiem. Ar, teiksim, tā godprātīgi cenšoties izdarīt maksimāli labāko, kas ir viņu spēkos. Šobrīd mēs vienkārši redzēsim, kā sabiedrībā ienāks ļoti daudz ir ekstrēmo sporta veidu un kultūras pārstāvji, jo tie, kas lielā mērā pārstāv visas aģentūras, filmē dažādas video, veido reklāmas, nodarbojas ar kreatīvo daļu. Tieši caur ekstrēmiem sporta veidiem to arī var iemācīties. Tu pats izdomā savu triku. Tev pašam ir jāizdomā, kā pārsteigt sevi un kā pārsteigt arī citus. Tāpēc viņam izdomāt reklāmu ir daudz vieglāk nekā basketbolistam, kuram stāv blakus treneris un visu laiku saka, tur ir piespēle, tur ir bloks, tur izskrien, kāpēc tu tā dari, galā sēd uz soliņu, jo tu visu dari nepareizi. Tāpēc ekstrēmiem sporta veidos aug ļoti radoši un dzīvelīgi cilvēki. Šobrīd ir uzbūvēta pasaule, un tā pasaule ir jāpadara skaista. Un es domāju, tieši ekstrēmo sporta veidu pārstāvji ir tie cilvēki, kas nākotnē šīs lietas var padarīt skaistas. Labdien! Sākām braukt, es sāku laikam ar klases biedru. Un tad Nils, man šķiet, apmēram pēc mēneša arī sāk pievienoties tam visam. Es biju diezgan mazs, pat neatceros, kaut kā vienkārši pavilkos. Zin kā, ja visiem jau bērnībā vairāk interesē tas, ko dara vecākie. Un tad es pavilkos līdzi Mārtiņam ar čomiem. Un vienmēr bija interesantāk būt ar tiem, kas ir vecāki gados. Un redzēju, kas tur notiek, kā teikt. Un tas, laikam, ļāva Nilam diezgan ātri progresēt. Tad, kā teikt, redzēja, ka viņš ir labs, un tad gribējās arī kaut ko iemūžināt. Tādiem, kā teikt, visādām mājas apstākļu tehnoloģijām mēģinājām to darīt. Давай я жду. Я жду, уроды. Ko tu nu pat izdarīji? Dabūju džinu. Kādā veidā? Gadījās izsist vecam onkelim no rokām. Palēnām, kaut kas sāk salikties, apdeitojāmies, mēģinājām visādas interesantākas tehnoloģijas, skatījāmies ārzemju video, mēģinājām kaut ko tur imitēt, nokopēt. Sadalījām diezgan vienkārši, Nils kļuva labāks, un tad lācās man laikam. Filmējām jau viens otru. Filmējām viens otru, bet Nilam laikam tas progress bija straujāks, un tad viņš bija arī vairāk jāfilmē, un tad jau tas tā sadalījās dabīgā ceļā viss. Ja tu nepierādi savas sacensībās, tad otrs ir, tu filmē video sadaļas. Tāpēc katrs, kurš ir kaut kādā ziņā dziļāk iesaistīts tajā industrijā, viņš ņem rokās arī kameru, filmē viens otru, vai viņš ir ar telefonu. Un ir liela daļa, kurus tas vienkārši aizrauj, un pēc tam, kad tu sāc tur meklēt darbu, tu saproti, ka tu to vari uztaisīt pa savu karjeru tālāk ar kameru rokās, ja arī tu aktīvi vairs, kā teikt, nebraukā, nesporto. Nedaudz, protams, sarežģījām savu dzīvi ar visādām tehnoloģijām, kas nebija īsti pirms tam izmēģināts pašiem, tikai šajā klipā vispār pirmo reizi. Kā teikt, ideja jau tāpat, ko mēs darām pirms 10 gadiem, to mēs darām tagad, tikai tas kvalitātes, varbūt standarts ir mainījies, un attīstot savu talantu, mēs saprotam, ka mēs varam tādā citā līmenī nodot to materiālu plašākai publikai, tāpēc mēs izdomājam veidus, kā varbūt sarežģīt savu darbu un to video realizāciju, bet tai pašā laikā tas ir kaut kas, kas būs ilgtermiņā paliekošāks un arī atstāja to ietekmi un iedvesmo cilvēkus.
Neko vairāk, diemžēl, mēs nevaram šodien redzēt, jo brāļi Jansoni pie klipa strādā. Taču es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas būs labākais klips, kas ir Latvijā radīts ekstrēmo sporta veidu sakarā. Tāpēc būs jāpasako internetā un jāsagaida, kad varēsim redzēt šo masterpīsu. Ejam ciemās pie mana diploma darba, kura tagad atrodas Arsenāla muzejā pagaidām. Un pēc kāda laiciņa būs lielajā muzejā. Es ceru. Sporta basketbola ir cīņa. Manuprāt, tai jābūt arī māksla. Māksla vienmēr bija radīta tautai. Māksliniekam ir svarīgs kontakts ar cilvēkiem, ar skatītājiem. Gleznā tukša telpa ir tikai priekšmets, vajadzīgs skatītājs. Tāpēc nav nekādas iegas, kur tā māksla ir izstādīta. Māksla ir brīvā, kā putniņš. Domāju, ka mana māksla dod motivāciju. Daudzi man ir to teikuši. Tās mudina domāt, bet domāt ir svarīgi. Man arī tā liekas. Un liels prieks, ka cilvēkiem patīk manie darbi, tāda ziņa, ka viņi iedvesmo uz domāšanu un iedvesmo sportēt, sportu. Tā ka tas ir ofigiena. Labdien! Labdien! Sen jūs gaidīju. Forši. Tāda enerģija, ar kuru es taisīju viņu vēl akadēmijā. Es esmu priecīgs, ka viss ir notiek. Varbūt paņemšu nost. Vot. Varbūt pēc miršanas viņa būs muzejā, pēc manis. Bet es ceru, ka agrāk gribas padzīvot un pašam apskatīt to gadījumu. Bija grafika pa živopisi, mans magistra darbiņš, diploma darbs. Aicinājums grafikai neatkapties no glezniecības. Tā bija tāds veselais kārš starp fakultātiem, glezniecības un grafikas. Pārējiem māksliniekam ir tā, kā viņi domā pirms tam. Viņi kā, lai parādītu, lai cilvēki, lai pēc tam nebūtu nekādas kritikas un tā, bet man neinteresē nekāda kritika. Man ir doma galvā un iekšā, un es to ar prieku реализує. Многие родители особенно думают, что вот ребенок пошел заниматься единоборствами жестокими, да, они смотрят, что там бьют друг друга там, руками, ногами по голове, ломают друг друга. Кажется, что их ребенок скоро животным превратится, каким-то зверем придет домой. На самом деле это не так. У каждого человека есть агрессия, которая сидит где-то глубоко. Есть какие-то обиды, наверное, на кого-то, особенно у молодых. Там где-то в школе его обижают и так далее. Здесь он приходит и оставляет эту агрессию. Я всегда вот говорю, что физическая усталость убивает моральную усталость. Если ты морально устал, там где-то какие-то проблемы, приходи и убей себя физически. Да, просто там, надо устать так, чтобы ты еле тащил ноги домой. Любой тренер поможет это сделать. Да, просто приди, побей грушу, выкинь свою агрессию. И любой ребенок, который пришел сюда, он с тренировки уходит таким уставшим, что дома ему уже не до шалостей, не до каких-то там драк на улице.
И любой человек, который знает, что такое боль, не понаслышке, в зале, да, как можно ударить и что, как тебя могут ударить, он на улице лишний раз это не будет использовать. Стойка! Там есть условия в клубе, да, что минимальная оценка 4 балла должна быть. Если ты не соответствуешь, то извини. Если ты не понимаешь на 4 балла, это вот как расставляют, да, там учителя говорят, 4 балла это 40%. 40% это меньше половины. Если ты не понимаешь меньше половины, не усваиваешь информации, которую ты слышишь, то смысла тебя тренировать нету. Ты меня не понимаешь. Я с тобой говорю, а ты меня через слово понимаешь. Зачем? Нет смысла тогда. И вот они тогда вот это все укладывают в своей маленькой голове, там понимают, что да, вроде тренер прав. Все цифры сходятся, все понятно, и приходится учиться. А таких вот хулиганье не хочется учить именно и вот из-за этого, что потом с ними самому бороться придется. Там, я не хочу с этим бороться. Я не хочу делать дураков сильными. Я не хочу их этому учить. Lielākā mūsu Krišāņa barona pēctecības ēka, Dainu skapis, mūsu gaismas castle. Lūk, te es esmu tās virsotnē. Pats inteliģentais huligāns. Īstenībā, tā, kad 2012. gadā mēs palaidām Neliģiskos jautājumus, man liekas, ka es nezināju, kas vispār ir vārds viral. Mums bija, vai tur redzēja, cik skatījumi ir tiem video? Tā bija tā kā, wow, tiešām daudz. Un jā, tas bija tāds pārsteigums, jo mums nebija tāds ieceres vai kaut kā mākslīgi prātā zemapziņā, varētu sasniegt kaut kādu skaitu. Mēs vienkārši gājām un darījām to, kas patīk, un darījām kaut ko tādu, kas vēl līdz šim nebija darīts, man liekas, kaut ko tādu provokatīvu un spurainu. Man būs grūti to komentēt. Ja mēs tā provizoriski skatāmies no visām tendencēm, ir kaut kāds divējādības vai vajadzētu to tā kā nē? Man būs grūti to komentēt. Ko tieši? Es nekad par to nedomāju, par divējādībām. Man goda vārds nav skaidrs jautājums, varbūt es nedzirdēju kaut ko vēlreiz vēl pajautāt. It kā tā vīcīga, tu kā Eirovīzijā šoviem un ar apbalvošanu. Imanta Kalniņa dziesma, Raimonda Paula, viņa tā kā paralēlā iet. Ir kaut kāds tev viedoklis par to? Kā izstāst dzīvē, augšā vai apakšā, ir jebkurā situācijā? Kā es šobrīd jūtos? Es nezinu, grūti atbildēt. Kā kur reizi? Kas tieši? Kā kur reizi? Vai augšā vai apakšā? Kas tieši? Tā atrašanās vieta, vai augšā vai apakšā? Kurā vietā? No jau viņš man iecīs strupceļā. Mēs varam runāt, ja? Vai es varam te normāli runāt? Vai... Jūs varat runāt droši? Mēs varam runāt skaļāk, ja? Paldies. Es varu justies kā mājās? Jā, bet vienu stundu. Līdz 11. Labi, es jūtos kā mājās līdz 11. Varētu lūdzu teiņu, kaut kāds mazos cepumiņus. Pats sāls ir tajā, ka es un mūsu komanda, kas to darīja, mēs divas lietas. Mēs pirmkārt izbaudījām to, mums pašiem bija smieklīgi. Un likās, ka tā ir tēle. Un otrs ir tas, ka mēs nedomājām par to, lai kļūtu populāri, lai kaut kā izsistos. Ka mēs vienkārši gājām un darījām, mēģinājām.
ticējām tam, ka mums pašiem patīk un ka tas tiešām izdodas. Līdz ar to tur man liekas, ir tā uzvaras daļa, tāda. Es ko gribēju pateikt? Jā, 7. mans mīļākais skaitlis. Īstenībā, ja vieniem liekas, ka kā viņš tur ņirgājās par tiem cilvēkiem un kā viņi neapvainojās. Bet tur jau tā sāls, ka šādas te kaut kādas nedaudz provokatīvas lietas pasniegt ar smaidu sejā. Un kad abi gan intervējamies, gan intervētājs aiziet ar labu garstāvokli projām. Bez tam noskatoties, ir jāmāk pasmieties pašam par sevi ar tādu pašironiju. Bāc, kā viņš man tur izčakrēja. Un, protams, vienmēr, kad tu taisīsi kaut ko, kas ir ārpus rāmjiem un balansē uz robežas nedaudz tā kā par jēlu, nedaudz par skarbu, vienmēr būs kāds, kuram tas nepatiks. Mēs gājām uz ielas pretī pilnīgi nezināmiem cilvēkiem. Uzsitām klapīti un tēlojām, it kā mēs filmējam filmu, kas no tā sanāca. Lūdzu, dāmas un kungi! Liktenīgais zvans 1-1. Kāpēc tu man nepiezvani? Tu man solīji vakar piezvanīt, kāpēc tu man nepiezvani, lūdzu? Atbildi man, lūdzu! Lūdzu, kāpēc tu nevari man atbildēt? Lūdzu, pasaka, kāpēc tu man nepiezvanīji? Tā tas viss arī beigsies tagad? Tieši tā? Es atvainojos. Šis bija labs? Šis bija labs, ne? Šis bija labs. Tad, man liekas, no tādiem favorītu slēptām kamerām un izrādēšanām vislabāk man patika, kad mēs tikko sākām, ka mums nāca Geto TV meitenes uz atlasi. Un tad es tēloju, ka es esmu ritīgi dusmīgs. Un visi operatori Geto TV komanda, kas nezināja, ka Renārs tāds ir, un es pārdīju tur un metu tur pudeli, un meitenes bija šokā. Jūs jau visi domājat, ka Zeltiņš ir tās pozitīvs un labs puika. Nē, tā jau arī ir. Taču arī viņam aizkrīt cieta jumts. Dienas es to. Kā jums? Tā, ņemamies. Nevar viņu vienkārši pateikt, lai viņi aizsūt to faksu un visu. Debils es! Kas ir? Nevar to! Ko jūs šeit? Jūs esat? Iemācies metināt, es valsts neesmu. Nē, tu tagad te mācīs kaut ko. Mācīs tētim laivbraukt. Jā. Līja, Gāri, domāju, noteikti ekstarī kūdis. Kā tev gāja eksāmenā? Kas te kur? Labi. Kā gāja? Kā līmeņi? Kas te idiots esi? Nē, tas nē, bet kā gāja? Labi. Kā iet? Vairs necēlēju sēdi. Visu necēlēju. Kas tad? Labi. Devies? Kā tad ir? Paga. Es gribu. Cilvēki nomierināsies, tu tagad pīdās. Tā ir slēgtā kāvēt. Smile away! Mom, we shall just peace, Victoria! So from 3, so man liekas tā baile.
tas bija tāds sākums tam, ka mēs sapratām, šis tik labs un pašiem tāds iekšā prieks un gandarījums. Bet no tādām, vis trakākajām, kas ir bijusi, tad tā ir vakar sanā ar Zeltiņu, ka mēs nofilmējām slēpto kameru ar taksi, kur ielikām līķi. Un tad 2 puiši, Azerbaidžānu, ja, izsauc taksi un vēlas pārvest šo te līķi. Atgriezām atpakaļ 90. gadus, kad katru dienu bija Helovíns. Un tad šo kameru mēs palaidām Helovīnu vakarā. Un tad bija tā, ka... Срочно поехали, да? Можете помочь, пожалуйста? У нас просто еще багажник, как бы надо вещи сюда передать. Вам, наверное, передали, да, это? То машина сломалась, мы не знаем, что делать с ним, как. Ну, давайте, возьмем. Тут не бойся, тут все нормально, свое это как бы. Нам просто болдерает везти туда. А? Ну ничего, все нормально. Вам просто болдерает, там пацаны просто звонили, не успели приехать, как бы. Там видно, что там, я не могу этого возить. Да, договоримся, все свои, там, заплатим, сколько надо. Давай вызовите, а? Что-то мне там не нравится, мешочек ваш. Если бы я не видел, ну понимаешь, мне страшно. Ну а что страшно, ты все равно за рулем будешь ждать и никого не будет. Я понимаю, ну не надо, вот, ну блин. Ну а что это? Что-то он не похож, что ему плохо стало. Ребят, давайте в эти игры играть не будем. Что за игры? Вы понимаете, что это не чемодан? Звони в скорую. Не, ну скорую нам не надо, нам просто до Болдерая туда надо, там просто пацаны уже ждут. 15 минут ехать. Ну а что такое, почему боитесь-то? Ну а вы сами подумайте, мужики. Ну, ну вы что, из детского сада только что вышли? Тут ехать буквально 15 минут. А при чем тут ехать минут? Людей в багажниках не возят. Ты ваш? Ты ваш? Ну у вас как, у вас поместится? Ты понимаешь, что он сейчас это все видит? Ну. Ты понимаешь, что он сейчас делать? видит? Никому не говорю, я просто уйду. Да, слышь, мужик, подожди. Эл, давай, берем туда. Я за не беру. Серега! Давай. Ну-ка, возьми. Давай. Ребят. Оставьте багажник открытый, я не вижу номер и уезжаю. Что страшно? Там все окей? Да? Окей, я здесь буду, да? Ладно? Мы... Это скрытая камера. Вот камера, можете выйти с нами пообщаться. Какие ощущения? Какие могут быть ощущения? Ну-ка! Jā, uzpīpē. Līdz ar to varbūt arī ir tas tajās salas, tajās naudiskos jautājumos un slēptajās kamerās, kas cilvēki pievēl, ka ir pretstati, ir pretrunas. Vieniem patīk, vieniem nepatīk, un tā viņš umējās, un tu domā, varēja vēl trakāk iet, varēja vēl pārkāpt sarkanās līnijas. Līdz ar to tāpēc man patīk slēptās kameras. Tur ir reakcijas, tur ir nervs, tur ir dzirksts. It kā peli ir ieslēgta, bet kaķis neskrien pakaļ. Kas ir? Ir connected. You got it, baby. You got it. Spice, man liekas, bija 7. debesis. 7. debesis. Nav. Excusez-moi. Spice jāņem, jā, vai tas otrs? Jūs izskatāties inteliģentāks par mani šajā jomā. Kā jūs sauc? Uģis. Uģi, jūs bērnībā bijāt huligāns? Nē, es kārtīgs. Tā arī izskatās. Ka bijāt kārtīgs. Uģis bija kārtīgs. Es vēl projām esmu nekārtīgs. Zini, kā man ir sajūta, ka es esmu īstajā vietā un īstajā laikā. Un ka es spēju dot tieši to, ko es šobrīd vēlos dot. Un tas, kas man liekas trūkst cilvēkiem mūsdienās, tad es esmu tas iedvesmas un pozitīvs vēstnesis viņiem. Man gribās, lai kas, ko es darītu, lai katrs cilvēks kaut nedaudz par katru no manām lietām, ko es izdaru, pasmaidītu. Respektīvi, aiz sevis atstāt labās pēdas, jo tas laiks ir dots īss. Un ir jāizdara pareizās izvēles, un es savējo esmu izdarījis. Es gribu ar savu daļradu un lietām, ko es daru, dot
dot vairāk dzīvības cilvēkiem. Līdz ar to, kamēr es būšu šīs planētas, tā ir mana misija. Nevis ko man visi var dot, bet ko es varu dot valstī. Un kas ir valsts? Valsts ir cilvēki, un cilvēki ir pats svarīgākais, kas ir. Jo cilvēki ir inteliģenti. Un nedaudz arī huligāni. Atrada to, ko man vajag. Stīviņš! Skolā nebija viegli nosēdēt man uz vietas, galvā hormoni un tūkstotis svarīgākas lietas. Redzamība ir švaka, sēžot pēdējā solā. Tā ir vienīgā vieta, kas man jautrību sola. Pulkstenī es skatos, izglītības man gana. Visas domas par to, ko darīšu pēc zvana. Skolas durvis, kad ciet, mana dzīve tad sākās. Par pēdējiem santīmiem mēs lejam pilnas bākas. Inteliģenti, huligāni. Inteliģenti, huligāni.